Iestājoties pavasarim, aktuālas kļūst arī mazo dzīvnieku suņu un kaķu problēmas. Kā uzsver veterinārā ārste Rudīta Ozoliņa, īpaša uzmanība būtu jāpievērš trīs jautājumiem – dzīvnieku neregulētā dzimstība, vakcinācijas nepieciešamība, kā arī obligātā suņu čipošana un reģistrācija vienotajā datu bāzē. Lai arī dzīvnieku kastrācija, kas ir efektīvākā dzimstības ierobežošanas metode sabiedrībā rada asu diskusiju, vetārsti tomēr mudina aizdomāties par tās nepieciešamību un lietderību. Katru gadu viņiem jādod pēcnācēji, tā ir daba noteikusi, bet kas ir cilvēcīgāk, vai izoperēt, atrisināt vienu problēmu, vai turēt, piemēram, dzīvoklī, mājā vai pie ķēdes, vai pārkāpjot likumdošanu, laist brīvi vairoties un pēc tam pēcnācējus izmest, slīcināt vai eitanizēt. Pirms 15 gadiem, kad Rudīte kā pirmā kopā ar dakteri Vējiņu uzsāka dzīvnieku vetklīnikas privātu praksi Madonā, cilvēku attieksme pret dzīvnieku kastrāciju bija visnotaļ atturīga. Šobrīd šī metode vairs nešķiet tik nosodāma. Sabiedrība ir izglītojusies, man ved kults kaķus nepieradinātus visādos veidos, gan tīklos noķertus, gan maisos. Darbojas princips noķer, operē, atlaid ar vien plašāk un plašāk, kas ir pasaulē visatzītākā metode. Klaiņojošo dzīvnieku problēmu pastiprina sabiedrības viegprātīga attieksme un bezatbildība pret paņemto dzīvnieku. Nevienmēr tās ir sociāli nelabvēlīgās ģimenes. Kā mēs paceļamies pa sociālajām stāvokļa kāpnēm augstāk, ja mums vajag māju, mašīnu, suni, kādus šinnes, drīzāk par tie ir bezatbildīgāki saimnieki, jo tā ir kaprīze, viņi neapdomā, viņi iegādājas, tā vajag. Uzsverot, ka esam atbildīgi pret tiem, ko pieradinām, Rudīte atgādina par dzīvnieku regulāru vakcināciju. Cikreiz saka klients tā, man kaķis no mājas ārā neiet, man nav vajadzīga vakcinācija. Nē, mēs varam ienest ar apaviem, staigājot apkārt inficēt savu dzīvnieku. Kompleksā pote, kas ir saimnieka brīva izvēle, izstrādāta dzīvnieku aizsardzībai pret vīrus infekcijām un pasargā no slimību radītajām komplikācijām, kas nereti mēdz būt letālas. Izmaiņas likumdošanā ieviestas attiecībā uz obligāto vakcināciju pret trakumsērgu. Vairs nav jāvakcinēt trakumsērga katru gadu, bet atkarībā no vakcīnas darbošanās laika. Ir vakcīnas, kas darbojas imunitāti notur gadu, ir 2 gadi, ir 3 gadi. Veicot potēšanu ar lielāku intervālu, precīzi jāievēro vakcinācijas grafiks. Pretējā gadījumā tiek izjaukts potes iedarbības laiks. Pateicoties pārtikas un veterinārā dienesta veiktējai labs un ienocuņu orālajai vakcinācijai, kas izmantojot aviāciju kopš 2005. Gada tika veikta visā Latvijas teritorijā, gadu no gada trakumsērgas saslimšanas gadījumu skaits būtiski samazinās. Pa pēdējo gadu man nav informācijas, ka kāds dzīvnieks būtu bijis saslimis ar trakumsērgu, bet izslēgt mēs to nevaram, jo var būt arī izņēmumi. Un vienmēr ir jāatceras, ka trakumsērga nav ārstējuma slimība, un viņa ir arī lipīga cilvēkam. Trešā aktualitāte ir suņu obligātā čipošana un reģistrācija vienotajā datu bāzē, ko ar šī gada 1. Jūliju kā obligātu prasību paredz ministru kabineta noteikumi. Šī prasība attiecas uz suņiem, kas vecāki par 6 mēnešiem, savukārt kaķu un sesku čipošana ir saimnieka brīva izvēle. Zemādā tiek ievadīts mazs čipiņš mikroshēma ar attiecīgu lasītāju, kā mēs saucam vetārs čipa lasītāju, to čipa svītru kodu vai arī ciparu kombināciju mēs varam nolasīt. Paskatoties datu bāzē, mēs varam atrast dzīvnieku īpašnieku. 2 gadi atpakaļ tādā veidā tika atrast sunītis, kurš salūta laikā bija noklīdis no Igaunijas un bija atceļojis līdz Latvijai. Pēc mikročipa ievadīšanas svarīga ir informācijas ievada vienotajā datu bāzē, ko saimnieks veic lauksaimniecības datu centra mājaslapā vai griežoties pie konsultantiem. Ir ļoti daudz klientu, ko es sastopu ikdienā, kas atnāk dzīvnieks ir identificēts un viņam ir pirmā dzirdēšana, kad viņam ir jāreģistrē arī datu bāzē. Reģistrējot jaunu dzīvnieciņu, plānojot braucienu kopā ar dzīvnieku ārpus valsts vai tā dalību izstādēs, informācija par reģistrāciju, čipošanu un vakcināciju šobrīd tiek ierakstīta jaunā parauga dzīvnieku pasē. Pastāvīgi mājās dzīvojošam dzīvniekam joprojām izmantojam arī vienkāršotā vakcinācijas apliecība.